Mēs satikāmies tajā pilsētā, kur ceļi un valodas tiekas. Mūsu strēlnieki, līdzīgi dzimtenes ozoliem, neļims! Šitas jefiņš frontei tūmā nav bijis. Kungi, nebūsim nai. Mums jāglāb Latvija ar tiem spēkiem, kādi mums ir. Pirkts un maksāts tiks ar mazajām tautām. Pūš zilu miglu par latviešu tautas pašnoteikšanos! Predinā! Pieciet cepuri galvu! Vai jūs pušojas, ka bez cepuris? Man tā dziesma nepatīk. Paklamāt, tas pat tiešām nebūs uz ilgu. Tā būs demokrātiska taisnības valsts. Labi, varbūt tu gribi taisnākāt pie grušas ar tiem putrājumiem un cukuru? Jāpārdod viņiem Latvijas zeme ar latviešu iedzīvotāji. Tas ir skandāls! Mans karaspēks kļūst ar katru dienu spēcīgāk. Pierakst manas mātes adresi, no tādas sajūt, ka rītdienu nepārdzīvo. Par manu nāvi ziņo manai brūtai Grīziņkalnā. Būsim reālisti. Izskaitīt no otrās rotas uzturas sarakstiem, kā kaujā kritušus. Tāda valsts var pastāvēt tikmēr, kamēr lielās valstis to ļauj. Ja tu gribi dusmoties, paliec un dusmojies. Es iešu tālāk. Marta?